Neticu savām acīm. Ir samazinājušās procentu likmes, bet vai tiešām tā ir? Kā varam redzēt, finanšu tirgus jau diezgan bieži dzīvo nākotnē, un viņi jau bija iecinojuši vismaz Euribor likmē jau samazinājumu. Jo varam redzēt, kā no 5. maija jau Euribor likmē ir samazinājusies, un uz brīdi, kad bija pieņemts Eiropas centrālās bankas lēmums, jau viņa bija 3,7. Līdz ar to, šī ir pozitīva tendence, kad kredītprocentu likmes un Euribors varētu samazināties, taču kas ir jāņem vēl vērā? Ja tev šobrīd ir kredīts, tad atceries, ka tev ir fiksētā Euribor mēnešu likme. Un tā likme pārrēķinās tad, kad konkrētais mēnešu termiņš beidzās. Nu, kopumā bankas prognozē, ka jūlijā diez vai vēl samazināsies Euribor likme, bet uz septembrī vai uz rudens pusi plānojas, ka vēl viņa varētu tikt samazināta. Līdz ar to, kāds ietekmēs tālāk īpašumu tirgu? Nu, manuprāt, ka jau pircēji šobrīd ir palikuši pozitīvāki, un šīs visas likmes samazinājums noteikti vēl ietekmēs to, ka cilvēki būs gatavi iegādāties īpašumu un būs sagaidījuši to, ka okay, mazāk maksāšu procentos. Vairāk maksāšu pamatsumā un varēšu atļauties labāku īpašumu. Tāpēc, ja tu vēlies pārdot īpašumu, aizpildi pieteikumu pārdot īpašumu.lv un mēs tevi sazināsimies.